kā mūsu telts tā arī programma, viņa ir saturīga, patīkami apskatāma un baudāma. Tāpat kā žurnālistika tiem, kam tas interesē. Es ceru būt veiksmīga žurnālista, vēlos strādāt rādio. Pilnīgi noteikti tieši par video operatoru, jo tas ir, jo tā ir mana sirds lieta. Labs jautājums. Galvenā atšķirība starp vidusskolu un augstskolu ir tas, ka vidusskolā ir jāmācās viss. Vēl atšķirība ir tāda, ka te neraksta ZPD, te raksta gada projekts. Pilnīgi noteikti no 9. Atkarīgs no tā, cik daudz parādu tev ir. Saturīgs žurnālistiem noderīgs priekšmets kā radio un TV žurnālistika. Un es savukārt droši vien pasniegu kaut ko atkal saistīt ar filmēšanu. Gatis Krūmiņš.